Čau, mani sauc Natalija un man prieks jūs sveicināt Drogas Latvijā YouTube kanālā. Man ir 41 gads un pēdējā laika es arvien vairāk pamanu, ka makijāža ar nepareiziem produktiem vai ar nepareizo tehniku man sāk piešķirt vecumu. Protams, no vecuma nekur nevar izvairīties, bet gribētos izskatīties jaunākai pēc iespējas ilgāk. Un palīdzība nāk pēdējo gadu trends uz kremveida produktiem. Varbūt jūs pamanījat, ka gandrīz visas kompānijas, visas markas izlaida kremveida vaigu sārtumu, kremveida ēnas un citus produktus, un tas ir lieliski tieši sievietiem, kuriem nav jau 20 gadi, kuriem ir bišķiņ vairāk, un kuriem āda sāk kļūt bišķiņ vecāka. Tāpēc šodien es gribu ar jums padalīties ar šo makijažu, kurā es izmantoju tikai kremveida produktus, lai izskatīties jaunākai, svaigākai un tā tālāk. Ja jums interesē, kā es veidoju šo grimu un kurus produktus es izmantoju, tad turpiniet skatīties. Tā, ka man šodien makijāža ir tikai ar kremveida produktiem, es varu atļauties sākumu uztaisīt sejas makijāžu un tikai pēc tam uzkrasot acis. Es ņemu tonālo kremu Essence Pretty Natural mitrinošu ar aloe vera un hialuronskābi. Un manuprāt, tas ir ļoti labs tonālais līdzeklis tieši tādai nobriedušai, bišķiņ vecākai ādai. Vai arī jaunākai, bet vienkārši sausai ādai. Es to izdalu pa seju ar suklīti, un kā jūs redzat, uzreiz tas pilnīgi pazūd. Jo šim tonālajam kremam ir tāda tekstūra, kura uzreiz tā kā saplūst ar ādas tekstūru un pilnīgi pazūd un izskatās ļoti, ļoti naturāli. Pat tuvi skatoties spogulī, es neredzu šito tonālo krēmu. Āda izskatās ļoti dabiski un domāju, kā arī citi cilvēki nevarēs pateikt, ka man ir kaut kāds grīms uz sejas. Protams, šim krēmam ir diezgan viegls pārklājums. Nav tā, ka viņš visas problēmas nomasķēs, bet tur, kur vajag, var bišķiņ vairāk uzlikt. Tad viņš varbūt mazāk dabīgāk izskatīsies, bet lielāks pārklājums būs un jūs varēsiet paslēpt to, ko ir nepieciešams paslēpt. Sejas skulpturēšanai es izmantošu šo kremveida produktu no Rival kompānijas. Tas ir divpusīgais, no vienas puses ir konsileris, bet no otras puses ir konturējošais zīmulis. Un es sākumā to ievietošu tur, kur man vajag. Protams, katram cilvēkam ir bišķiņ savādākā schēma, kur izvietot konturējošo līdzekli, tāpēc, ka tas ir ļoti stipri atkarīgs no sejas formas, un tā mums katram ir sava individuālā. Un atkal iztušēju ar suklīti. Ļoti labi izplatās pādu, nav nekādas problēmas uztaisīt ļoti vienmērīgu krāsu bez kaut kādiem pleķiem. Tagad es paņemšu vaigu sārtumu no tās pašas kompānijas Rival, un man liekas, ka no visas šīs kosmetikas, nu, tas ir viens no maniem mīļākiem produktiem, jo ļoti vienkārši ar to var uztaisīt grīmu. Un arī krāsa ir ļoti universāla un, man liekas, piestaves pilnīgi visiem. Es saprotu, ka es tagad izskatos diezgan jocīgi, bet tas viss ļoti atri paliks par ļoti skaistu vaigu sārtumu. Redziet? Ļoti dabiski, ļoti naturāli. Man ir vēl viens triks, kā atsvaidzināt seju un izskatīties bišķiņ jaunākai. Vajag uzlikt nedaudz vaigu sārtuma uz deguna un arī izdalīt. Un seja kļūst ļoti, ļoti tāda svaiga un jaunāk izskatās. Es pavisam aizmirsu konsileri, droši vien tāpēc, ka labi gulēju šonakt un īpaši viņš man nav vajadzīgs, bet bišķiņ tomēr izgaismošu acs iekšējo stūrīti ar Born to Glow konsileri no NYX un ar mazo suklīti izdalīšu. Daudz man nevajag, tikai bišķiņ izgaismot un atsvaidzināt seju. Un no tās pašas serijas kā konsileris man ir highlighteris no NYX Born to Glow, un to es izmantošu tikai bišķiņ šeit vaigo augstajā punktā. Pavisam vienu pīlieni. Sākumā izdalu ar pirkstu un pēc tam papildus ar suklīti. Vai cik skaisti. Tagad ķersimies acu grīmam un es izmantošu kremveida acu ēnas no markas Goš, tāds zīmuļu veidā, un tas ir ļoti, ļoti izturīgas. Bet tomēr, kad ir ļoti, ļoti karsta diena vai, ja jums ir īpaši taukainā plakstiņa ādā, es piedāvāju izmantot acu ēnu bāzi no NYX Profit un es ļoti nelielu daudzumu noliku un izdalu ar pirkstu. Kaut kādu minūti vajag pagaidīt, kamēr tā vāze
nofiksēsies, un tad ar gošu zīmolīti man ir 9. numuriņš, es iezīmēju ārējo stūri un uzreiz iztušēju ar otiņu. Šeit obligāti vajag sakumā vienu aci, uzkrasot pēc tam otro, jo šis ēnas ļoti labi fiksējas, un ja palaidīs to momentu, kad to vajag iztušēt, tad viss, neko vairs nevarēs izdarīt. Tagad es atkartoju to pašu otrē aci. Tagad es ar mazo otiņu paņēmu nelielu acu ēnu daudzumu un izdalu apakšējo plakstiņu, savienojot ārējā stūri ar augšējo tušējumu. Tagad es ņemu vienīgo produktu, kas nav kremveida, tas ir pudera acu ēnas no Essence, bet tiem ir ļoti kremīga tekstūra. Un es tos uzlieku plakstiņu centra vienkārši ar pirkstu un pēc tam ar otiņu izpludinu maliņas. Un to pašu arī otrē acī. Tagad ķersimies uz acīm un es izmantošu tonēto ģēlu no Marks Maybelline, kas saucas Brow Drama. Tā ļoti labi notura matiņus tajā pozīcijā, kā jūs viņus uzliksiet, un arī bišķiņ nokraso viņus, bet vajag rīkoties ļoti uzmanīgi, lai nedabūt kaut kādu straipus uz ādas. Man šis produkts ļoti patika, tāpēc, ka viņš ne tikai ļoti labi tūra uz acis tāda veida, kā es viņus izdomāju no rīta, bet arī nokrāso kaut kāds atsevišķos sirmos matiņus, kas man jau saka parādīties. Un vēl viens produkts, kas man šausmīgi patīk, šīs vasaras favorīts, markeris no NYX Lift and Snatch. Uzacu markeris, tāds kā flomesteris, ar otiņas aplikatoru, tāds kā laineris, bet viņam bišķiņ mazāka pigmentācija, tāds puscaurspidīgi viņš zīmē, un var uzzīmēt atsevišķos matiņus uz acīm. Protams, tas nesanāk uzreiz no pirmas reizes baigi vienkārši un ideāli, bet tas ir ļoti tāds līdzeklis, kas atļauj uztaisīt kļūdu un to izlabot. Nu redziet, šitas uz acis man ir uzzīmēts, šitas nav. Un tā, ka visa makijāža ir uztaisīta ar kremveida produktiem un es neko nefiksēju ar puderi, tad ļoti svarīgi paņemt skropstu tušu, kurā būs ļoti, ļoti izturīga. Un es rekomendēju šo no Essence Bye Bye Panda Eyes, jo tā ir tā saucama termotuša, kuru var nomazgat tikai ar silto ūdeni un attiecīgi ne ar ko citu to noņemt nevar. Tāpēc šī tuša izturēs sviedras, asaras, kremveida makijāžu attiecīgi un līdz dienas beigam paliks sava vieta. Un šai tušai ir diezgan tāds naturāls, neparak dramatisks efekts, bet ja jūs vēlēties košāks, tādas izteiktākas skropstas, tad to var uzlikt divos slaņos. Pēdējais produkts, ko es jums šodien gribu parādīt, ir divpusēja lupu krāsā no NYX, un tā ne tikai ideāli piestavēs šim makijāžam, bet arī lieliski der situācijai, kad vajag izturīgo lupu krāsu, kura nekustēsies zem maskas. Un no vienas puses ir aplikators ar šķidro lupu krāsu. Un ar šo lupu krāsu ir ļoti svarīgi, lai uz lupam nav padaudz produkta, tāpēc es parasti uzkrasoju lupas un uzreiz izmantoju salvētīti, lai noņemt to, kas ir liekas. Un tagad vajag pāris minūtes iedot lupu krāsai nofiksēties un izmantot lupu spīdumu, kas ir otrēpu. Tikmēr uzlikšu auskarus. Un ar otiņu uzlieku virsu caurspīdīgo lupu spīdumu. Un tas ne tikai forši izskatās, bet ļoti labi turas uz lupām. Skaties. Nav nekā. Īstenība tur ir bišķiņ lupu spīdumā, bet tā krāsa nekustēsies, kamēr jūs neapedīsiet kaut ko taukainu. Un spīdumu var laika pa laikam atjaunot dienas gaitā. Šī ir pabeigta makijāža, un ja jums ir taukaina āda, jums droši vien liekas, ka bez pudera iztekt nevar. Bet tā kā man ir normāla uz sauso āda, tad es puderi ikdienas neizmantoju vispār. Bet ja jums ir iemēļotākais puderis, kurš jūs zināt ļoti labi fiksē makijāžu, tad jūs varat tagad visu seju ar ļoti, ļoti plāno kartu pārklāt. Tas bija viss, ko es jums gribēju parādīt. Visi linki uz produkciju, ko es izmantoju, būs apakšā zem video aprakstā. Un liels paldies, ka skatījāties. Tiesa tā.